Valmiera basketbols. Sestais posms. Es šodien arī spēlēju. Turamies! Kādām sacensībām? Sacējām sākas piatlētīgas sacensības. Mums pirmās līgas spēle bija forša. Mēs 11-0 zaudējām pļaviņu. Sestdien tiekamies ar tukumu. Kurš ir tavs mīļākais spēlētājs no šiem? Ir kāds jau favorīts? Ernests teka. Nu, kurš pasak? Tā meitene zilajā. Tā meitene? Jā. Man dabūt priekš tevs viņš numuriņš. Vai labi, es pār spēlē, normāls. Daņi, tikai pēc spēles patīk vai arī vizuāli? Vizuāli spēlē. Ja kuspēlēm spēlētāji, es bišķi kaut ko vītīgi padējoši, un tā tu pretī kaut ko savu. Jā, Valmērā. Valmērā, jā. Nu skaidrs, un kā bija ceļš uz Valmēru? Garš bija daudz luksusporu. Kāpēc jums tik daudz luksusporu šosejas, jūs kaut ko tur remontējat? Cik es zinu, jā. Nē, bet jēga nekādi. Pēc gada jau tāpat būs beidzis apakaļ, bet tas tā, mazums. Ok. Tā, es izdomāju, tu vēl kādu āķīgo jautājumu tev. Āķīgā jautājuma? Kas tev mīļākais repers pašam ir? Man mīļākais repers ir... Man nav tāda mīļākā repara, jo tas visu laiku mainās, visi ir plūsmā, ir dažādi, katru nedēļu ir cits izpildītājs, kas man ļoti patīk. Gadēļ, piemēram, ja tev šodien kāds palūk paspēlēt kopā ar viņu basketbolu piekristu? Nē. Es basketbolu dzenītājs? Nē, es kādreiz spēlēju, es esmu spēlējis 21 vai nē, es esmu metis bumbas grozā, bet es nedaudz ierūsējis no tiem laikiem un es negribu tā kā izgāsties un lai par mani smējās visi. Es šodien spēlēju, izgāžos uz laiku tā kā tas... Jā? Jā, es saku, nav tik traki. Ja meti trīsmutnieku? Katrā spēlē es, nē, vienā spēlē neesmu liemis, bet nu jā, es ritīgi labs esmu vispārībā. Damn. Spēlētājs, bet nu nē, neesmu. Kā tev vispār sēdi, ka tev intervē tāds populārs cilvēks, ka esi Latvijā zināms? Es nezinu, ja man tāda sajūta, ka man jāuzdod tev kādu jautājumu. Nē, nu... Jo, nu,
Tu varētu vēl autogrāfu. Vecīk, tas, ko tu toreiz izdarīji, vai ne? Šī gada maijā, tas, ko tu izdarīji, viss jūtums bija karsts, vecīk. Kā tu to izdarīji vispār? Un tas, kas bija ziemā, pa ziemu, wow, vecīt, wow. Man patīk, ka tu man abrīno. Labi, lai tev jau diena. Paldies. Vakars, turies. Sveicināti atkal. Sastais posms iet beigām. Es savus spēles paveicu. No 6-1 uzvarēju. Nekas veiks man nākamreiz, manai komandai. Es biju labs kā vienmēr. Jā, tagad stiprākie spēlē, labākie fināli iet. Es laikam laidīšu uz mājām atpūsties. Lai jums jauks vakars, diena, man vakars. Jā, uzredzēšanos. Jā, tieši tā! Iepies, čau, slībā, tur viņu vietā!